Re, viss ēters ir te! Rēķinu izmaksām pēdējā pusgada laikā pieaugot vairāk nekā divas reizes, kā arī sekojot līdzi cenu svārstībām biržā, nereti lauksaimniekiem nākas pat uz laiku pārtraukt darbu, un tas rada vēl papildu finansiālo slogu. Ekonomikas labklājības un zemkopības ministrija plāno nākt talkā ar atbalsta pasākumiem, bet Saime jau nolēmusi sniegt 50 miljonu eiro lielu atbalstu energointensīviem uzņēmumiem. Bioloģiskās saimniecības īpašniece Velta Mītke Baltinavas pusē apstrādā nepilnus 500 hektārus zemes, un šobrīd saimniecībā elektroenerģiju visvairāk patērē graudu kaltes. Pārģi rieknu vēl nāšu sanāmusi, bet es jau ar bailiem jau geidu, jo mēs jau tīši augusts beivus tos ražīgokīs elektrības patēriņa ziņā mienest. Arī bija tos brīsmīgos tos stundes, ko mēs visi zinām, tos dorgos. Mēs tīši mēs jau mikrotatumos strādāt, mēs nevaram ņemt atslēgt. Arī Aivars Trons Lūzas novada Ciblā līdz ar graudu augu un zālā audzēšanu veids graudu apstrādi un pieņemšanu. Dienā šeit elektrības patēriņš ir vidēji 1000 kWh. Tie ļauj liecīni ir 4 eiro par kilovatu, nu tas tamā brēdī mēs bijām spīsti apturēt visus darbus un nogaidāt to stundi. Bet pa dienas vidu jau bija liecīnas līdz pusotra eiro. Saldē to nevar apturēt, ja vienalga vai 4 eiro par kilovatu vai pusotra. Un tas viss sacas augsies, es patieriet vai. Uzņēmums Latvenergo atklāja, sūdzību skaits par nespēju apmaksāt rēķinu šajā laikā ir pieaudzis, taču pagaidām situāciju par kritisku neuzskata un skaidro, ka pēdējā pusgada laikā elektrības cenu pieaugums vērojams visā Eiropā. To vienlaikus ietekmē vairāki nelabvēlīgi kā dabiski tā politiski faktori. Krievijas iebrukums Ukrainā ir izraisījis diezgan lielu stresu energo tirgos, galvenokārt atspoguļojoties dabasgāzes cenās. Līdz ar to, ņemot vērā, kad Eiropā diezgan daudz joprojām gāzes iegūst, izmantojot dabasgāzi, tad tas automātiski sadārdzina šo ražošanas procesu. Pirms nedēļas ārkārtas sēdē Saima nolēma sniegt 50 miljonu eiro lielu atbalstu aptuveni 250 energointensīviem uzņēmumiem. Tāpat rit diskusijas par OIK maksājumu pārcelšanu un no 1. Oktobra automātiski juridiskām personām rēķinos būs kompensēti elektroenerģijas sadales un pārvades maksājumi. Šobrīd arī no Eiropas Savienības esam saņēmuši apstiprinājumu tai programmai, kas attiecās uz pārstrādi, tam ir noteikti kriteriji. Tā nav helikoptera nauda, tas ir tiešām uzņēmumiem, kuri ir cietuši no šīm radītajām krīzēm. Lauksaimnieku viedoklis par veiksmīgākiem energokrīzes risinājumiem gan atšķiras no valdības paustā. Ko nūtro golas līta te izsokta, labāk jau tu elektrības cenu normālu noregulēt kaut ko jū. Sataisiet to, lai ja nebūtu tik augsta navus sokt, bet tam nūtro golam kaut ko tas pabalstus sokt maksot. Un tas man līgos tādā cīņā jau ar sekumu. Es domāju, ka mums ir visticamākais jārēķinās ar gana dārgu elektroenerģiju un arī dabas gāzi, visticamākais arī nākošajā gadā, kā minimums. Tā kā kopumā Latvijā iespējams saražot aptuveni 70 līdz 80% no valstī nepieciešamās elektroenerģijas, ilgtermiņā ir ieceres par savu energoresursu neatkarību. Pašlaik ir darbs pie jaunā vēja parku būvniecības likuma, tāpat arī tiek skatīti pieteiktie projekti par saules enerģijas parku izveidi. Ausma Sprukte Kozule, Vitālijs Duderenoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.